Labdien visiem Latvijā un visā pasaulē, tie, kas mūs skatās. Es jau šobrīd ar veselības koncepciju un dabas produktiem esmu saiknē trešo gadu. Un tas, ko es novēroju, kad ļoti daudz jaunu cilvēku cīnās ar tādām problēmām veselības, kas ir veciem cilvēkiem, kas ir mūsdienīgas slimības, kā vegetatīvā distonija, artrīts. Un man vienmēr ir bijis tāds kā pārsteigums, nu no kā tas viss, jo ārēji paskatoties visi cilvēki, visi jauni, sveiki, veseli, bet izrādās ir ļoti daudz lietas, kuras nomāc tos pašus jaunos cilvēkus un viņi ar viņām staigā šīm problēmām. Nu lūk, un es, jāsaka tā, pirms gada iepazinos ar vienu fantastisku jauku meiteni Kristīni, ar kuru To viņa noteikti pastāstīs pati, mums sadarbība uzreiz neizdevās, bet nu jau 4 mēnešus Kristīne ir apņēmības pilna un iet šo veselības ceļu un ir sasniegusi jau pirmos uzlabojumus. Tas, kas man patīk Kristīnē, ka viņa izzina. Viņa ne tikai jautā, bet viņa arī cenšas ieklausīties visos ieteikumos, jo, saprotiet, paša vegetatīvā distonija, tas nav viegli. Tās ir panikas lēkmes, kuras brīžam var uznākt, un ir jāsaprot, kad ar mani viss ir kārtībā. Es atceros tās mūsu vakaru sarunas, kad čatā mēs rakstījām, un bija tā, tas jātur tas lauks, tā jātur tā pārliecība, ka tam cilvēkam viss būs labi. Man ir milzīgs prieks par Kristīni, ka viņa ir noticējusi sev, ka viņa šobrīd jau sāk palīdzēt citiem cilvēkiem, ko viņa darījusi ir arī agrāk, bet šobrīd viņa ir citu ceļu. Man gribas teikt, tā viņa ir ļoti drosmīga, jo es zinu, ko tas nozīmē šodien viņai runāt publiski. Tādēļ es lūkšu tev, Kristīni, pieslēgties un pastāstīt par sevi, par saviem rezultātiem, ko tev ir izdevies izmainīt, sakārtot savā veselībā. Kristīni, slēdzies klāt, lūdzu. Jā. Sveiki, sveiki visiem. Mani sauc Kristīna. Man ir 33 gadi, esmu no Latvijas. Kas mani atveda uz koraļiem, tas bija izmisums, tā teiksim. Sajūta, ka tu stāvi aizas malā un tev vairs neviens nevar palīdzēt. Un fiziskais ķermenis sauc pēc palīdzības. Un tu zini, ja tu neko nedarīsi, tad tas var beigties bēdīgi, jo iepriekš es gāju ceļu, tā teikt, garīgo ceļu, kas arī neapšaubām ir svarīgi, bet tomēr neparvēlt ir fiziskais ķermenis un mūsu garīgais, tāpēc fiziskais ķermenis prasa savu. Problēmas manas lielākās, teiksim, veselības bija artrīts, kas ir konstatēts nu, divus gadus atpakaļ, teiksim tā, veģetīvā distonija, kas man ir no, teiksim, sestās klases, un kairinātais urīnpūšļa sindroms, kas ir pamatā veģetīvā distonija. Tātad veģetīvā distonija pati par sevi cilvēku nogalināt nevar, neko ļaunu nodarīt nevar, bet viņa raisināja tās sekas, kas man ir šobrīd. Bet tātad mani ieguvumi, esot šeit jau 4 mēnešus, ir ticības atgūšana. Es esmu atgūvusi ticību, ka es varēšu dzīvot, jo pirms tam man likās, ka dzīve ir beigusies. Jo artrīts ir tāda slimība, neizārstējama, briesmīga, graujoša, teikšu godīgi, kad man dienas pagāja sāpēs, nevarēju nomazgāt traukus bez sāpēm, matus izķemmēt, jo nu, tas laikam ir tas viens no lielākiem ieguvumiem, pa šobrīd es neizjūtu ikdienā sāpes, kas skar artrītu. Ir ļoti lieli uzlabojumi, kairināt urīnpūšļa
sindromā, tāpēc, ka ja pirms tam katra mazākā vēja pūsmiņa izraisīja divu nedēļu, varbūt pat mēnešu mocības, tad tagad, ja arī tas ir ļoti, ļoti netraucējoši, tā teikt. To arī pamanā apkārtējie, protams, mans tuvākais cilvēks un ģimene. Viņi saka, ka staro acis, es domāju, visiem poraļu cilvēkiem sāk starot acis, kad viņi sāk lietot šos burvīgos dabas veltes, teiksim tā. Un neapšaubām, ko es vēl gribētu pieminēt, tas ir zināšanas visu mūžu garumā, es domāju, kā mammai, jo zināt, kā izārstēt sevi, savu ģimeni, savu bērnu, tas ir fantastiski. Atbrīvojoties no tās tradicionālās mūsu aptieciņas, tas bija mans, man liekas, viens no sapņiem, jo man likās, nu šausmas stāv tā aptieciņa un visa tā ķīmija, kas tur ir. Un manai meitiņai ir 5 gadi, un viņa šobrīd ir uzsākusi bērnudārza gaitas, un viņa slimo mazāk nekā tad, kad viņa bērnudārzā negāja. Tā kā tas arī ir fantastiski. Varbūt ātri pastāstīšu par ātru rezultātu, kas bija jau otrajā dienā. Tas bija, kad es uzsāku attīrīšanos ļoti vieglu, bet tas rezultāts bija jau otrajā dienā. Es nemaz neliku varbūt to kā vienu no problēmām, bet arī vēdera problēmas priekš manis bija 10 gadu garumā. Es nezināju, kā ir kaut ko apēst, pēc tam nejusties slikti, vēders ir uzpūties un no visas no tā izrietošās sekas. Tātad lietojot tikai vienu dienu, vienu manu mīļo produktiņu melno riekstu, jau otrajā dienā es sajūtu vienkārši, es tam neticēju, jo man likās, tas nevar būt, bet tas var būt. Un pagāja 3 dienas, es jau jutos kā cits cilvēks, un tad man gribējās no laimes raudāt par to, ka var justies savādāk. Tu vari apēst, tu vari īstenībā ēst visu, nevis ievērot smagas diētas, mēģināt sevi attīrīt, un tas nedod nekādas rezultātus. Ļoti liels paldies tev, Vinetiņa, tāpēc, ka tu biji ar mani kopā tad, kad man neticēja neviens. To vakaru, es domāju, tu atceries. Tāpēc liels, liels paldies tev par motivēšanu, par atbalstīšanu, un tu esi zelts. Jā. Un uz beigām, es domāju, visiem es gribu novēlēt, noticiet sev, noticiet to, ka jebkura problēma ir atrisināma, vai cik tu smagi justos, tad izeja ir vienmēr. To es gribu visiem novēlēt. Paldies, mīļo. Paldies. Paldies tev.